Es atvainojos, vai jūs zināt kaut ko par Zigmundu Skuiņu? Nē, nezinu. Tad mēs jūs tagad iepazīstināsim. Kā man tā sieva to dēlu gribēja saukt? Pēc nedēļas dzemdē vēl nav izdomājusi. Zigis, Zigurds, Gunārs. Malka arī vēl nav sagādāta. Ew. Bet pag. Kā to sīko malkas piegādātāju sauc? Tas uzvārds viņam tāds interesants bija. Zigmunds! Vot! Piegādās viņš man malku un būs mans bāleliņš nosaukts viņa uzvārdā. Jums ir piedzimis dēls. Cik skaists bērniņš! Kā jūs viņu sauksiet? Es viņu saukšu pa Zigmundu. Aha! Dzimis 1926. gadā, mūžībā gājis 2022. gadā, Zigmunds Skuiņš bija viens no visvairāk panākumu guvušajiem latviešiem. Viens no izcilākākajiem un populārākajiem 20. gadsimta otrās puses rakstniekiem, kura darbi jau 50. gadu otrajā pusē atjaunoja saikni ar neatkarības periodu latviešu literatūrā. Viņš bijis ne tikai izcils rakstnieks, bet arī scenārists un esejists. Viņa darbi ir viena no visvairāk tulkotajiem latviešu darbiem, esot tulkot pat uz valodām kā slovāku, poļu un bulgāru. Gan daļliteratūrā, gan publicistikā un sabiedriskajā darbā Zigmunds Skuiņš aicinājis nocēt tautas spēkam, izzināt latviešu tautas, Latvijas Rīgas vēsturi, tautai nozīmīgas personības, vērtības un tradīcijas, sargāt, kopt un attīstīt latviešu valodu, vērsties pret pārkļuvošanu. Skolā viņš mācījās ēku celtniecību, kas visticamāk viņam palīdzēja rakstīt tēlainākus un precīzākus darbus. Neskatoties uz viņu panākumiem, viņš ir kalpojis 2. pasaules karā 18 gadu vecumā. Tika iesaukts 2. pasaules karā Vācu armijā, tikai 11 mēnešus pirms kara beigām. Jau 50. un 60. gados Zigmunds Skuiņš rakstīdams atbilstoši sociālisma ideoloģiskajām prasībām okupētajā Latvijā intuitīvi centās paplašināt varas un ideoloģijas noteiktās robežas. Turpināja pirmskara literatūras tradīcijas, aktualizēja noveles žanru. Jau bērnībā zinājis, ka būs rakstnieks. 14 gadu vecumā publicējis rīmes radio programmā. Karam beidzoties, spiests ģimenei pelnīt iztiku jaunatnes laikrakstā kā korespondents. Strādājot žurnālistikā, saticies ar prominentiem rakstniekiem – Aleksandru Čaku, Evaldu Vilku un citiem, kas mudinājuši rakstīt stāstus. Par saviem labākajiem darbiem viņš uzskata romānus Gulta ar zelta kāju, Miesas krāsas domino un romānus Siržu zagļa iznāciens. Viņa lielākā autoritāte literatūrā, gan valodas spilgtumā, gan darbu sižeta veidojumā ir trimdas rakstnieks Anšlaus Eglītis, par kuru Zigmunds Skuiņš jūsmīgi teicis, ka likās, ka Anšlaus bija radīts literatūras prinču lomai. Savā dzīves laikā Skuiņš ir saņēmis vairākus apbalvojumus, kā piemēram literatūras goda balvu, bet lielākais bija 2008. gadā, kad kļuva par 3 zvaigžņu ordeņa virsnieku. Vai mums izdevās tevi ieinteresēt Zigmunda Skuiņa darbos? Ja jā, aicinu tevi izlasīt vienu no viņa spožākajiem darbiem – Gulta ar zelta kāju.